Izmeklēšana beigusies bez rezultāta un pirms mēneša atstādinātās amatpersonas tiks atjaunotas amatā. Šādu lēmumu pieņēmusi komisija, kas izmeklē disciplināru lietu pret Rīgas domes satiksmes departamenta direktoru pienākumu izpildītāju Jāni Vaivodu un satiksmes infrastruktūras pārvaldes priekšnieku Andreju Urtānu. Rīt abas amatpersonas atgriezīsies darbā, tikmēr Rīgas domes koalīcijas starpā nesaskaņas nerimst. Turpina Madara Līcīte. Atgādināsim, ka balstoties uz trauksmes cēlāju ziņojumu par iespējamiem pārkāpumiem ceļu remontu organizēšanā, uz disciplināru lietas izmeklēšanas laiku no amata tika atstādinātas divas satiksmes departamenta amatpersonas. Pārbaudes laikā departamenta darbos konstatēti būtiski pārkāpumi, kas esot radījuši pašvaldībai miljoniem eiro lielus zaudējumus. Tādēļ pārkāpumu izmeklēšanai tika izveidota disciplināra lietas izmeklēšanas komisija. Darba likums nosaka, ka ir viens mēnesis, cik ilgā laikā var veikt šādu pārbaudu. Šis mēnesis ir apretējis, līdz to šī pārbauda, jeb disciplināra lieta, tiek izbeigta bez rezultāta, un Vaivoda kungs un Urtāna kungs ar rītdienu atgriežas savā darbā. Komisija iespējamo pārkāpumu izmeklēšanai satiksmes departamentā, kuras dēļ sašķobījās koalīcija un nāmat atkāpās mērs Mārtiņš Staķis, secinājusi, ka nevar pieņemt lēmumu par diviem iespējamiem pārkāpumiem, bet trešajā jautājumā pārkāpumu nesaskatīja. Rīgas mēra pienākumu izpildītājs Vilnis Ķiršs norāda, ka nedrīkst izdarīt secinājumus bez pierādījumiem. Sezona vēl nav beigusies, darbi ir jāturpina, bet satiksmes departamentā, protams, ka darbi ir jāturpina tiesiski, un esmu pārliecināts, ka tas arī tiks turpināts darīt. Progresīvie paziņojumā medijiem pauž, ka satiksmes departamenta pārkāpuma izmeklēšana ir tikusi sabotēta, un kopš komisijas izveidz, tā esot rīcība nespējīga. Līdz ar to esot likumsakarīgs atzinums, ka tā nav kompetences un resursu vērtēt divus no trim pārkāpumiem. Savukārt jaunās vienotības ieskatā komisijas secinājumi ir rūgta mācība visai domes pārmaiņu koalīcijai. Uz pavīršu secinājumu pamata pašā būvsezonas karstumā atstādināt divas vadošās satiksmes departamenta amatpersonas. Nu, tā ir ļoti slikta zīme. Tas visai mūsu Rīgas domes reputācija ir, es domāju, liels trieciens. Šis ir kliedzošs gadījums, kur politiski iejaukšanās izmeklēšanas gaitā ir novedus pie tā, ka komisija principā nespēja atbildēt uz jautājumiem, kas tika uzdots. Bijušais Rīgas mērs Mārtiņš Staķis uzskata, ka komisijas izveide iejaucās izpildu direktora sāktajā izmeklēšanā. Viņš sociālos tīklos norāda, ka notikušais bija klaišs piemērs, kad ar domes deputātu politisku balsojumu tiek faktiski apturēta pārkāpuma izskatīšana pašvaldībā un pats pārkāpums paslaucīts zem tepiķa. Uzskatu, ka šī ir liela diena schēmotājiem, kuri iepriekšējos 2,5 gadus sekmīgi turēti pa gabalu no Rīgas domes iestādēm un kapitāla sabiedrībām. Politiskā balsojumā nomainot disciplināru lietas izmeklētājus, dots signāls, ka ciešās uzraudzības vairs nav un svarīgākais ir labas attiecības ar politiķiem. Tas ir plats solis atpakaļ. Partijas sarunas par Rīgas domas tālāko darbu tiks turpināts rīt. Madara Līcīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.